Re, viss ēters ir te! Ja otro dienu glābēji ūdenslīdēji pārmeklē nelielo ilūkstu, sūpi cerība atrast 10 gadu vecu meiteni. Svētdien ielūstot ledumu, viņa iekrita ūdenī. Traģiskā notikuma aculiecniece bija viena viņas jaunākā māsa. Šodien meklēšanas darbos piedalījās gan glābēji un policisti, gan brīvprātīgie. Straumes, kā arī koku un ledus sanesumu dēļ, upes gultnes pārmeklēšana nerit viegli. Kā šobrīd redzat, ir aizprosts, un mēs pārcēlam laivu, lai tik tālāk pa upi, lai varētu nolasīt grunti un skatīties, vai ir kāda vieta, kas ir jāpārmeklē tieši ūdenslīdēm. Tomēr iestājoties krēslē, darbus nācās pārtraukt, tos plānots turpināt rīt. Lietas apstākļus turpina izmeklēt valsts policiju. Kas zināms policijai un bāriņtiesai, plašāk stāstīsim šovakar Panorāmā.